Labdien, mīļie kolēģi! Nu, redziet, man tur tādi laika nogrieznes arī manā darbībā Latvijas simtgades birojā. Paldies Kultūras akadēmijai par doto iespēju šodien arī dalīties nevis tikai savā stāstā, bet arī tajās savās sajūtās. Bet vispirms es gribu teikt arī milzīgi paldies Latvijas kultūras ministrijai un viņas komandai par to, ka vispār tika dota iespēja nevis tikai būt daļai no tā simtgades stāsta, bet darīt, reāli darīt, un tad arī tas šodienas stāsts būs par darīšanu un kāpēc griba, tāpēc, ka mēs arī Latvijas valsts simtgades programmu sākām ar gribas vārdu, jo ir jāgrib kaut kas, lai kaut kas sanāk. Un tas mans stāsts būs saistīts varbūt ar monētas divām pusēm, jo, protams, es esmu ļoti pateicīga kolēģiem, kas šodien stāsta arī tiešām tās daudzās lietas, kuras mums izdevās šajā te laikā panākt un izdarīt un patiesībā iedot arī tādu grūdienu nākotnē, bet ir jāsaprot to, ka lai to darīt, ir pirmkārt vajadzīga ļoti liela komanda, un šī nu ir tā Latvijas valsts simtgades programma, jo es viena nebūtu nekas, un reģionālie koordinātori visās Latvijas pašvaldībās 119, vēl šodien es jums saku ļoti lielu paldies par to milzīgo jaudu, ko mēs varbūt arī tādā savā starpā, varbūt reizēm pietrūkstot, tā jaudā īstenot kaut kādas lietas, turpat uz vietas, bet ar tādu savstarpējo enerģētiku, ar kuru mums izdevās šajos te gados apmainīties, es domāju, ka tas palīdz mums visiem strādāt arī šobrīd. Un ja sākotnē bija tā, ka Latvijas pašvaldībām mēs rakstījām vēstules ar lūgumu deleģēt pārstāvi, kurš būtu atbildīgais par Latvijas valsts simtgades programmas veidošanu attiecīgajā pašvaldībā. Tādā pirmajā brīdī man, protams, ļoti gribējās no pašvaldībām tādu mazliet citādāku redzējumu, bet lielāko ties, vismaz 80%, tā bija tāda automātiskā darbība. Ja tā ir Latvijas valsts, nu tas, ja runa par kaut kādu nozīmīgu gadskārtu, tad tas ir kultūras speciālists, un man šķita, ka tā ir tāda ļoti, ļoti formāla atrakstīšanās, nu, tad, lai domā, ko mēs varētu caur kultūru darīt. Un man bija ļoti laba iespēja tieši balstoties uz iepriekšējo pieredzi, kur caur kultūras notikumu, arī strādājot gan Cēsu, gan Siguldas pašvaldībās, dot konkrētai vietai tādu attīstību un pilnīgi citu skatījumu uz par kultūras teritoriju, tad mans lielais uzdevums, ja mana misija, tad patiesībā arī darbā ar kultūras kolēģiem visu šo laiku bija saistīts tieši ar to, kā mēs mazliet plašāk tikt pārā no tās tradicionālās tipiskās domāšanas vai tā redzējuma. Jā, kādam tas Latvijas valsts simtgades programma, braukājot un tiekoties ar Latvijas pašvaldību vadītājiem un politiķiem, likās, ka tas ir galīgais sviests, un vienīgā lieta, ko mēs varētu šīte kontekstā iegūt, būtu, cik mēs varam dabūt naudu, lai mēs varētu izdarīt kaut kādas lietas. Mazāk varbūt bija tā interese par to, ko mēs varētu izdarīt paši, lai mainītu savā domāšanā un rīcībā. Bet bija arī tādas pašvaldības un milzīgs prieks par to, ka kas apzinājās, ka valsts esam mēs paši, un ir, ja ne mēs, tad ko mēs, nu kurš cits to varētu darīt. Un šķiet, ka tieši tā atbild uz jautājumu ne tikai, ko es varu darīt lietas labā, bet ko es varu darīt lietas labā, bija tā akcentu maiņa tajās mūsu sarunās. Nu, šī laika līnija ir tā misija, kura bija mums jāuzveic reģionos. Tātad iedots laika nogrieznis, kā atskaits punkti, dažādi vēsturiskie notikumi, un Toms jau šodien pieskārās arī tas, kad šī sasaiste, stāstot Latvijas vēstures vai dibināšanas stāstu, bija ļoti svarīga arī ar dažādiem notikumiem. Un jā, darbojoties arī ar Latvijas reģioniem, es sapratu, ka to ceļu, ko mēs kopīgi ejam, tos mērķus, ko mēs arī definējam katrā no šiem vēsturiskajiem notikumiem,
Tas nebija nemaz vienkārši tomēr atrast to atšķirīgo. Mēs sapratām, ka arī akmeņos ir ceļi un ļoti labi izējami un var ļoti lielu pieredzi vai to muskulu uztrenēt. Kā pirmais lielais nozīmīgais vēsturiskais notikums bija Latgales kongresa simtgadi, uz kuru sāk strādāt jau no 2015. gada, un pateicoties tieši aktīviem latgaliešiem, latgaliešu kultūras biedrībai, kas jau bija nākusi ar iniciatīvu kultūras ministrijā. Un paldies tiešām par to milzīgo ieguldījumu šajā te kopdarbā. Un divu gadu garumā, nu, šī laikam bija tāda vissprāigākā pasākuma organizēšanas pieredze, jo nu, tāda kaut kāda iekšējā varbūt nelabsajūta arī pašos latgaliešos, bet tas, kas, ko mēs bijām skaidri pateikuši, ka mums ir ļoti svarīgi parādīt Latgales šo te vēsturisko nozīmību tieši Latvijas valsts veidošanā, parādīt Latgales šo te daudzšķaitnaunību, nu, kas tīri no tādas nacionālā sastāva viedokļa, un, protams, bija ļoti svarīgi arī nu, parādīt šo vēstures stāstu ļoti plašai mērķa auditorijai visā Latvijā. Un ir milzīgs prieks, ka vienlaicīgi arī ar darbu uz Latgales kongresa simtgades notikumiem aizsākās arī liela vērienīga mūzikas cikla veidošana Latvijas gredzens, ko Latvijas radio koris kopā ar Latvijas reģioniem tātad uzsāka veidot, un tieši Latgales gredzens bija pirmais notikums. Es šodien vairāk dalīšos tādā vizuālā stāstā, lai jūs katrs varbūt arī paskatoties, kas ir bijuši iesaistīti šajā procesā, atcerētos, un te es nevaru parādīt arī pilnu bilžu albumu, es varu vien parādīt, ieskatu tādās dažās varbūt bildēs, kuras man gribējās izcelt no tās kopīgās gūzmas. Bet tie iegūmi arī šajos vēsturiskajos notikumos reģionā, man šķiet, ka arī tieši tādā Latgales kongresa kontekstā mēs ieguvām pilnīgi jaunu informāciju tādā vēstures lapusēs stāstā par to, ka Latvijas valsts netapa vienā dienā, ka tam bija vajadzīgs ilgāks laika periods. Un meklēt šīs te interesantās savdabīgās pieejas, vai tā ir grāmata bērniem, vai tā ir teātra izrāde, kas tiek veidota, vai tā ir kaut kāda cita veida aktivitāte, ar kurām mēs varam uzrunāt pavisam citas mērķa grupas. Valkā 2017. gada nogalē šīs te Latviešu pagaidu nacionālās padomes simtgades svinības, jā, ar tradicionālu vēsturisko konferenci, ar Latvijas nacionālā, Latvijas kora Latvija šo te uzstāšanos, ar īpašas piemiņas vietas atklāšanu, bet līdz tam neiespējamais skrējiens 100 km garumā, simtgades ekspress, kas piestāja arī Valkas stacijā, bērni, kas zīmē zīmējumus un kurus pēc tam projecējam uz baznīcas fasādes, īpaši izrāde, kas iestudēta sadarbībā ar Latvijas Nacionālo teātri. Tāpat tās 2018. gads, kur domājot par Latvijas valsts svinībām, jā, katra vieta jau līdz šim nu, bija vai nu godinājis novadnieks vai veidojis kaut kādas īpašas koncertu programmas, bet kā tādu īpašo pienesumu tieši 2018. gadā es vēlos minēt Latvijas rīta ieskandināšanu, kur mēs izvēlējāmies tādas no zīmīgākās Latvijas vietas, Gaiziņkalns vai Mežotnes pils vai Līvu krasts, jā, Turaidas muzeja rezervāta teritorijā Dainu kalns, pie brīvības pieminekļa, es visus nenosaukšu, pie Rāznes ezera, jā, bija lielākā ūdens tiltne Latgalē. Un šī Latvijas rīta ieskandināšana, kad saule lec, bet ar aicinājumu uzvilkt rokās rakstājumus cīņus. Par to mazliet vēlāk. Paldies aizsardzības ministrijai, ka devāt iespēju jaunsargiem stāvēt īpašā brīvības sardzē pie dažādām brīvības cīnītāju piemiņas vietām vairākās Latvijas pilsētās. Nu lūk, un cimdu stāsts patiesībā ir tas, kas aizrāva ne tikai Latvijas iedzīvotājs, bet arī tautiešu pasaulē. Ne tikai izvilkt no pūra, bet darināt,
dāvināt. Un, ja jūs ievadīsiet Google ar svinam Latvijas dzimšanas dienu rakstējumos cimdos, jūs varēsiet paskatīties, cik bagātīgi ir bijusi šī te iesaistē akcija. Jā, kā kārtīgā dzimšanas dienā pienākās, protams, tās bija arī dažādas receptes, gan svinēšanas receptes, gan kūku receptes, un tieši tāpat tās, meklējot simtgadus kūku, milzīgs piedāvājums gan skolās, gan ģimenēs. Ja turpinam stāstu par vēsturisko notikumu atcerēm, tad jā, Cēsu kauju simtgade, kas tika īpaši definēta kā Latvijas uzvaras diena un tika jau nu, vairākus gadus pirms 2019. Gada jau iesildīti, kā es saku, tad 2019. Gads ar šo vērienīgo Cēsu kaujas rekonstrukcijas projektu ar mazām nelielām mizanscēnām Vecpilsētā, bet, manuprāt, ar ļoti vērtīgām divām lietām. Baltais zieds ir stāsts, par ko arī aizsāk cēsinieki, kur vēsturiskajos faktos minēts, ka tad, kad karavīri pēc kaujas iesoļoja pilsētā, sievas un meitas viņiem dāvinājuši baltus ziedus. Un šķiet, ka balto ziedu dāvināšana jau ir kļuvusi kā tāda tradīcija brīvības cīnītājiem. Ļoti sarežģīts, ārkārtīgi, nu, līdz pēdējiem brīdim, bez pārliecības, ka tas izdosies projekts Brīvības vilciens, tas patiesībā ir Igaunijas iniciatīva saistībā ar brīvības cīņu stāstu, kur Igaunijas kara muzejs šo iniciatīvu aizsāka braucot pa dažādām Igaunijas vietām, piestājot dažādās Igaunijas stacijās. Paldies Story Hub un īpaši Elizabete Palasiosai, kurā un Leonardai Ķesterei, kur iznesa šo milzīgo smagumu sadarbībā ar Latvijas dzelzceļa visādām institūcijām, lai šis vilciens nonāktu Cēsīs Cēsu kaujas simtgades ietverā. Man ļoti īpaši gribējās šodien pieminēt arī šo te izrādi brīvprātīgais, kas arī stāsta Cēsu skolnieku rotas stāstu, kur iestudējumā iesaistījās divas Valmieras skolas, tātad vidusskolēni sadarbībā ar trīs profesionāliem aktieriem un režisore Anti Priedīti, kur jauniešiem bija iespēja pašiem caur savu pieredzes prizmu arī uzklausot ģimenes stāstus, ļaut ieskatīties mazliet tuvāk ļoti cilvēcīgā stāstā, kur puiši no skolas sola piecēlās un devās karā. Jau Liepānieki, paldies, jūs dalījāties arī savā iespaidā par šo izcilo vēsturisko notikumu, un arī jā, šis bija šajā te kalendārā noslēdzošā aktivitāte saistībā ar Bermontiādes simtgadi, ko Jelgavas pašvaldība arī izspēlēja šo te pēdējo kauju, arī šo kaujas rekonstrukciju, un šķiet ļoti zīmīgi Māra Zālīte, Jānis Lūsāns ar tādu muzikālo uzvedumu, kā Ābeļdārs ir brīvība, noslēdzot šo te vēsturisko notikumu tādu ieskatu dažādos Latvijas reģionos. Un tā dzīpara pa dzīparam aužot top Latvijas karogs. Un es tā pavisam ātri atkal caur bildēm patīšu atpakaļ atmiņu rullī. Top ekspozīcijas vairākās Latvijas vietās, tostarp Kuraidā Klaušinieku māja, kura nozīmīga ekspozīcija, kas stāst no tāda latviešu zemnieka dzīvi līdz pat Latvijas valsts tapšanai. Sirdsapziņas uguns, kurs Cēsīs pirmais gads izstādes Latgalē, Liepājā, Valkā, tāpat tās dažādas piemiņas vietas, kur vairākas pašvaldības tieši domāja par šīm paliekošajām vērtībām, lai stāstītu šo te brīvības stāstu par dažādu piemiņas vietu atjaunošanu vai ceļu atpakaļ uz Latviju. Dažādām Latvijas personībām šeit Mērovica piemineklim tukumā tiek likta šī te kapsula. Jā, arī infrastruktūras objekti, jo man pašai šobrīd ir tiešām liela laime strādāt vienā no šādām Latvijas valsts simtgades dāvanām, rekonstruēt kultūras centrs, kas tika atvērts 2018. Gada rudenī.
Tāpat tās dažādi šie te iedzīvotā, dažādi šie te stāsti vai iniciatīvas, kuras nāca kā impuls no Latvijas valsts simtgades biroja, bet kuru tapšanā bija ļoti svarīgi tieši Latvijas pašvaldības iesaiste. Un jā, Baltā galdā svētki, par kuru vēl tagad dažos komentāros es redzu arī tādas nievājošas frāzes, bet šķiet, ka šis ir brīnišķīgs veids, kā likt celt galdā tās lietas, tās vērtības, ar ko mēs Latvijā varam lepoties. Un te nav runa par ēdienu, un te nav runa par balta galdaudzes svētkiem, bet runa ir par neatkarības atjaunošanas gadu dienu 4. maiju. Un šajā akcijā iesaistījās ļoti daudz Latvijas iedzīvotāji gan savos pagalmos, gan savās kopienās, aužot šos te baltos galdaudzes, īpaši meklējot no kūra vai vienkārši kaimiņiem sanākot kopā. Un tā bija iespēja jebkurā pasaules vietā, ne tikai Latvijā, uzklāt baltu drānu un svinēt 4. maiju, un kāpēc to nedarīt arī vēl aizvien. Tāpat Brīvības ielas stāsts, ar kuru iniciatīvu nāca 9 lielās Latvijas pilsētas, un šis ir arī viens no tādiem stāstiem, līdzīgi kā jau Oskars stāstīja par akciju Apskāju Latviju, tā pirmā doma iekšlietu ministrijai bija četras šīs te vēsturiskās vietas, kur ir uzstādītas robežzīmes un iestādīt tajās ozoles un redziet, kā izaug šī iniciatīva mūsu kopdarbā. Tāpat tās arī 9 Latvijas pilsētu doma par to, ka viņi varētu viens pie otra braukāt ciemos un uztaisīt skaistus koncertus, bet nelikāmies mierā. Un ļoti labi, ka nelikāmies mierā, jo katrā šajā pilsētā tika īstenota izstāde, kura patiesībā bija tāda iespēja vietējiem iedzīvotājiem stāstīt gan cilvēku likteņus, vietu likteņus, izcelt saulītē kādus vēsturiskos notikumus, relikvijas, personalizēt, ļoti personificēt šo stāstu. Tāpat tās brīvības fórums, ko bija iespēja veidot katrā no šīm pilsētām. Un vēl ir finālā tapus arī gan 9 mazākas filmiņas, gan arī viena kopfilma. Un Liepājnieki, jūs varat lepoties gan ar izstādi, kurā iesaistījās Liepājnieki ar savām relikvijām, gan dzīvajām bildēm, kas ik pa laikam iemeta mūs atkal tādā vēsturiskā noskaņā. Tā bija iespēja stāstīt mūsu brīvības stāstu vienalga vai senajā uguns naktī, vai Latvijas goda aplī, kas ceļoja vesela gada garumā apkārt pa 54 Latvijas pilsētām, piestājot katru nedēļas nogali kādā vietā un atkal. Tā bija godināšana, tātad īpašu goda novadnieku, goda cilvēku izvirzīšana vai goda saimnieku. Tā bija kāda īpaša notikuma akcentēšana vai iemesls, kāpēc man doties uz to konkrētu vietu, tātad tipisks kultūras turisma piedāvājums, un tā bija iespēja arī veidot kādu saudabīgu gaismas instalāciju vienreizēji vai paliekoši, tas, protams, bija atkarīgs no pašiem darītājiem. Jā, jau pieminēta akcija, un 1836. Šis ceļš apkārt Latvijai, kas ir noslēdzies gan ar izstādi, gan ar filmu, un ik pa laikam es skatos Facebookā liek iekšā cilvēki, ka viņi ir atraduši ceļa zīmi, kad viņi turpina iet šo ceļu. Paldies, jā, piedrībai gan fondam viegli, gan arī piedrībai 1836 par šo te ceļu, kur iespējams iet kopā un arī iesaistījās visas Latvijas tieši pierobežas pašvaldības. Simtgads zaļumbalu. Fantastiskākais notikums ne tikai 119 Latvijas pašvaldībās, bet kopumā 153 vietās, pastarp arī citviet pasaulē, kur tautieši iesaistījās. Viena diena, 11. augusts 2018. gadā, kad visi dejo. Un zaļumbalas tradīcija izrādās ir tāds fenomens, kas ir izdzīvojis cauri dažādiem vēsturiskiem laika nogriežņiem. Un tika dejots, tika pētīts, tika izdot arī zaļumbalas šīta burtnīca, kur ir apkopota dažādi stāsti. Un paldies kolēģiem, kas bija gatavi iesaistīties šajā procesā. Es atceros, kā šodien, kad Valkas pašvaldība gribot vēloties atzīmēt šo te Lāčplēšu dienu 2019. gada 11. novembrī, viņiem bija plāniņš tāds uztaisīt eseju konkursu, skolēni iesūta esejas, labāko eseju konkursu dalībnieks, sabrauks ciemos uz Valku un tad viņi saņems apbalvojumu.
nebija tik vienkārši. Mēs neļāvām tik vienkārši darīt lietas. Tapa pasākums varonībai zūsām, kur tika iesaistīti jaunieši, kur tika uzvests uzvedums, kur tika restaurētas vēsturiskās fotogrāfijas. Un tam ir tā paliekošā vērtība. Tāpat jau pieminētais Baltijas ceļš, vienalga, vai tas ir koncerts, vai uzcepta kūka, vai kāds īpašs gājiens, vai aerobijuma puiša lidojums Baltijas ceļā. Mums katram bija iespēja darīt neiespēju. Tā bija ļoti iespēja mums katram. Un tas bija gan dažādās lauku aktivitātēs. Šeit himnas, teksts, grafiti zīmējumā. Lielformāta karoga, tas tika pacelti vairākās Latvijas vietās. Īpašas saktas, kas tika darinātas, dažādi projekti Latvijas vietās, grāmatas, kas tika izdotas, Latvijas stāstu projekts 12 Latvijas vietās tika uzvesti īpaši kopienas teātru stāsti, apzinot kādu vietējo leģendu vai notikumu un iesaistoties profesionāliem režisoriem kopā ar vietējo kopienu, tātad tika izrādīti šie kopienas stāsti. ZAO, kas nāca ar iniciatīvu 100 darba Latvijai, dodot arī finansiālu atbalstu, lai taptu dažādās Latvijas vietās labiekārtota vide. Mēs tikām paši pie sava Laimes muzeja. Un Laimes muzejā tāda brīnišķīga atziņa, svarīgs nav mūsu darba lielums, bet mīlestības daudzums, ko mēs ieliekam savos darbos. Un tā ir milzīga patiesība. Alūksnē, leļu kolekcija. Daudzu valsts amatpersonu vizītes novados tā īpaša uzmanība. Dažādi projekti, deķi, tīra, jūrmala, dažādi šie te patriotiskie pasākumi. Viens no vērienīgākajiem notikumiem skolu jaunatnē nacionālie dārgumi, kur bija iespēja tātad šo te jaunatplāšanu dodoties uz kādu no vietām, kuru nosaukumā ir vārds nacionāls. Dzejas sienas Kandabā. Īpašas ekspozīcijas kādās vecās jaunatklātās vietās, īpašas piemiņas vietas vai labiekārtoti laukumi, pats saldējums. Tas viss bija ļoti garšīgi. Ko mēs darījām kopā, tas patiesi bija garšīgi. Himnas goda josta, īpaši šeit sniegpūkstenīšu stādīšanas akcija Ventspilī, kur Guinness rekords pat stādīja, vai Jāņa Čakstes māja un īpašā 101 daina Latvijas simtgadēji. 100 bumbas futbolā, tik dažādi. Un kā izrādās patiesībā būt par pilsoni ir ļoti praktiska nodarbe. Tas ir viss tas, ko mēs darām. Un bija daudz arī jauniešu aktivitātes. Es vienā tramvajā pamanīju šādu bildi. Latvija, es esmu tavs bērns, uztetovētas kaklu. Un šīs jauniešu iniciatīvas, gan festivālā lampa, Liepājnieki, izcila izrāde, kurā iesaistījās Liepājas jaunieši, kuri izaicināja 7 citus Latvijas jauniešu kolektīvus. Divreiz divi nometnē ar šo iniciatīvu, par ko šodien stāstīs Velde, šīs karoga ceļš. Tāpat tās ar Amerikas Latviešu apvienības atbalstu daudzi pasaules latviešu jauniešu iespēja praktizēties Latvijas kultūras institūcijās. Likteņdārzā iestādītais ozols. Dažādi projekti, piemēram, Salacgrīvas jaunieši īstenoja par stāstus par jauniešiem, kuri nav izdomāti. Paties dzīves notikumi. Bundzinieku samits, simtgades klubu nakts. Es varētu saukt vēl un vēl. Un, protams, ja runa par reģioniem, tad arī par notikumiem pasaulē. Un vismīļākais projekts, protams, ir stāsts Sega Latvijai, kur, kas bija tāds nu, ļoti vērienīgs projekts, kur jebkurš tautietis pasaulē varēja sūtīt savu mazo kvadrātiņu, kurā ir izstāstīts viņa ģimenes stāsts. Tie bija ļoti daudz dažādi mākslas un tradicionālie kultūras svētki, konferences, inovāciju fórumi, dažādas izstādes, filmu festivāli, Brazīlijā pat latviešu skaitīšanas akcija. Tā mēs katrs plīvojām savā Latvijas karogā. Un, ja man ir jāpasaka to sajūtu, skatoties no šodienas skatu punkta, šī sajūta ir, un viņa nav pazudusi. Mēs tiešām esam kā bites stropā, mēs darījām lielas lietas, un tas medus vēl turpinās ievākties, ir tā salūta sajūta, bet lai to darītu,
Tas nebija ne mans vienas nopelns, ne arī mūsu kolēģi Latvijas pašvaldībās, tas bija viss simtgads biroja nopelns. Un es tiešām gribu vēlreiz teikt milzīgu paldies gan mūsu kopīgai simtgads biroja komandai, bet ir kāds sieviešu spēks, ja? Un visai latviešu kultūras darbinieku saimei, un es esmu ļoti pateicīgi par to, ka Latvijas pašvaldības šim darbam, ja projekta koordinācijai, izvirzīties kultūras darbinieks. Tā kā paldies jums un paldies par iespēju šodien dalīties savā pieredzē.